Ik viens cilvēks vai tauta var labāk izprast un iepazīt otru tikai tad, ja viņam ir saglabājusies pārliecība, ka vieta, ģimene, tauta, cilvēki, kultūra, no kurienes viņš nāk, ir vērtība. Tikai tad viņā saglabāsies pašvērtība, pašapziņa un viņš spēj novērtēt citu tautu, valsti un cilvēkus. Televīzijas raidījuma cikls ļaus iepazīt interesantus dzīves stāstus cilvēkus, kas liktiņgaitā nokļuvuši Latvijā. Šīsdienas stāsta varonis ir nepālietis Bam Bahadur Bhandari. Viņš ir dzimis un uzaudzis Nepālā, bet pēdējos 9 gadus kopā ar visu ģimeni dzīvo Latvijā. 7 no šiem 9 gadiem viņš strādāja vairākos Latvijas restorānos, kas piedāvā Āzijas virtuvi. Šajā laika posmā, kā Bams pats izteicās, viņš iemīlēja Latviju un tās cilvēkus. Un tas rosināja vēlmi atvērt pašam savu restorānu, lai dāvātu Latvijas cilvēkiem gardu un veselīgu ēdienu. Latvija ir ļoti skaista dāva ēdiena. Ļoti skaista dāva ēdiena Latvija. Ne tā kā Londona, ne kā tā šitas Eiropas savienības. Rīga ir tas ir. Es biju jūrmala tādus un Liepāja un Ventspils arī es biju divas reizes. Ja es biju, man ļoti patīk tā ārā. Ļoti labi skaita jūras. Jūrmala, tas ir viss. Man ļoti patīk tā arī. Tāpēc arī es gribu tā. Un kā Latvijas cilvēki arī man patīk. Ir Latvijas cilvēki pozitīvas cilvēks. Viņi gribu palīdzīt, jā, palīdz. Viņš arī uzsver, ka ciena latviešu valodu, ko gan apguvis kādos 10 dienu kursos, bet daudz vairāk to māca ikdiena un nepieciešamība uzņēmēji darbību vadot. Lielākā daļa ēdienu, kurus atradīsiet ēdienkartē, ir Bama personīgās, gadiem ilgi pilnveidotās receptes. Katru dienu katrs ēdiens un mērci tiek pagatavota uz vietas no svaigi atlasītām sastāvdaļām. Katrs ēdiens ir gatavots tā, lai tas būtu pēc iespējas liesāks un saturētu pēc iespējas vairāk nepieciešamos vitamīnus un uzturvielas. Restorāns Katmandu ir mazs, bet spēcīgs ģimenes uzņēmums, kurš balstīts uz mīlestību un tradīcijām. Man sieva arī šī viena pie manas visu laiku. Viņa strādā, viņa ļoti labi dzina arī kā virtuvē, pārlīsu virtuvē, un viņa savus māja. Tradīcijas un vērtības, kā arī klientu pozitīvās atsauksmes ir tas, kas iedvesmo Bama atvērto restorānu pilnveidoties un turpināt darbu. Cilvēki ir man klientu visu kā draugs. Kā draugs. Jā, ļoti. Uzreiz viņa kā atnāk, uzreiz, hai, Bam, ļoti pozitīvi cilvēki. Daudzus noteikti interesēs, cik tad maksā ēdienas tādā restorānā. Bams uzskata, ka var jau prasīt par ēdienu lielas cenas, bet viņš grib, lai Nepālas ēdienus var pagaršot ik viens. Gan biznesa veiksminieks, gan arī taupīgs students. Un to filmēšanas dienā varēja just pēc kuplā apmeklētāja pulka. Man te patīk smaids, man te patīk garšīgs ēdiens, man te patīk, ka var nolikt mašīnu. Es šeit nāku diezgan bieži, jo ēdiens ir garšīgs un atgādina mājas virtuvi. Man ir svarīgi, ka cilvēks cenšas cienīt vidi un kultūru, kas man ir svarīga. Un mēs tiekam galā ar dažādām valodām. Un es, protams, esmu pamanījis, un man tas ir ļoti svarīgi. Jā. Bams atzīst, ka bija nedaudz izbrīnījies, ka Latvijā jēra gaļa nav tik populāra, kā viņa dzimtenē. Nepālā, jēra gaļa Nepālā populāra ēdiens Nepālā. Un Himalaju spēc ēdiens. Katru divas, trīs dienas mums Nepālā mājas arī. Visu cilvēks ir jēru. Un tādu jēru un vistu. Glābnes ēdienis Nepālas vistu un jēru galus. Bet siet, Nepālu virtuvē ēdienim cilvēki patīk, ļoti patīk vistu. Nepāli su vista kār. Tas ir tagad siet ļoti populār. Visi, ko cilvēki nāks, visi uzreiz. Man vajag Nepāli su vista kār. Man vajag Himalaya special noodles. Gandrīz neviens ēdiens netop bez kaut nelielas ingvara devas. Gan saldie, gan sāļie ēdieni, gan arī tēja.
Tāpat daudz tiek izmantotas gan ķimenes, gan arī karijas. Tad, protams, arī daudz dārziņu un obligātas ir dažādas mērces. Izejvielas, protams, tiek iepirktas, bet visas mērces ir viņa paša pagatavotas. Un visbeidzot, nevar nepajautāt, kā nepālietim bija iejusties Latvijas sabiedrībā. Jā, ir grūti, bet es gribu, man bija viegli.